Re, viss ēters ir te! Pandēmija mūs visus ir piespiedusi jautājumus risināt attālināt, un šī virtuālā anonīmā vide ir ārkārtīgi pateicīga krāpniekiem. Viņi var uzdoties par ko vien vēlas, piezvanīt no nepazīstamiem numuriem, izjautāt jums, likt atbildēt uz dažādiem jautājumiem. Es domāju, par šādām krāpniecības schēmām ir dzirdējis katrs, par to esam runājuši arī 4. Studijā, un vienmēr liekas, ar mani jau gan nekas nenotiks, bet nekad nesakiet nekad. Turpmākais stāsts par ļoti nepatīkamu situāciju, kurā neko ļaunu nenojaušot ir nonākusi mūsu skatītāja Egija. Ievietojot visvienkāršākajā sludinājumu portālā ziņu, ka meklējat darbu, pat vispārdrošākajos sapņos taču nerādās, ka saņemsiet zvanu ar darbu piedāvājumu no bankas. Stādījās priekšā kā Edgars no bankas Citadel un tā kā piedāvāja darbu Citadelas filiālē strādāt par zvanu centra operātoru. Turklāt viss ideāli pēc 3 dienu apmācībām var strādāt no mājām. Iespējams nopelnīt sākot no 700 līdz pat 1400 eiro mēnesī. Darba laiks no 9 līdz 5 pēcpusdienā. Tajā mirklī Egijai vēl nebija ne mazāko aizdomu, ka Edgaram nav nekāda sakara ar jau pieminēto banku, un viņa ir soļa atstatumā, lai tiktu ierauta krāpnieku izveidotā schēmā. Arī tad, kad laipnais Edgars pateicis, ka pirms kļūt par Citadeles darbinieku, bankā jāatver konts caur bankas mobilo aplikāciju. Citadele atšķirāties ar to no citām visām bankām, kad tehniķi izstrādājuši jaunas programmas, ir jaunas schēmas, ir jaunas kaut kādas darbības, pavisam viss savādāk no citām bankām, kad arī attālināti var atvērt kontu vaļā, ko citas bankas nepiedāvā. Citadeles darbiniekam esot jābūt arī kredītkartei, kas Egijai īsti nebija nepieciešama. Uz ko tas Edgars mani mierināja, viņš teica, nav jau problēmas, es uzlikšu tevi zem sevīm, jūs zem sevīm, un visu izdarīsim tā, ka jums tā kārta atnāks, bet viņa nebūs aktīva un pa viņu nebūs jāmaksā, jums ir tikai jābūt kā klientam. Nu labi, es visu izdarīju, viņš it kā palika mani zem sevīm, man tikai bija jānosauc savus personas kods un lietotāju numurs. Pirmās aizdomas radušās, kad Edgars darīja zināmu vēl vienu šīs bankas darbības atšķirīgo īpašību. Lai aktivizētu kontu, tajā jāieskaita 10 centi. Tas man diezgan samulsināja, un es to līdās uz sitienu arī nedarīju. Pagāja kāds ilgs laiks, kamēr es apdomājos, bet tajā procesā, kamēr es domāju, viņš arī man 2 reizes zvanīja, un tā kā ar visādiem vārdiem profesionāli centās man apstrādāt, ka man tā šaubas pazuda. Nākamajā dienā sekojuši daudz pārsteigumu, sākot ar to, ka ātro kredītu uzņēmums via SMS bija novilcis no svaigi atvērtā konta 1 centu. Egijas telefons pieteikts kā nozagts, bet zvanot uz Citadeli, Egija uzzinājusi, ka it kā ātrajā kredītā saņēmusi 500 eiro, no kuriem 300 jau ir aizskaitīti uz svešu kontu. Egija reaģējusi momentā, ziņojot par krāpniecību gan bankai, gan ātro kredītu izdalītājiem, gan valsts policijai. Banka Citadele skaidro, ka šīs schēmas, saistīts bankas vārds, ir salīdzinoši jauns krāpniecības veids, jo nelietīgie zvani nāk no Latvijas, nevis kā iepriekš no ārzemēm. Pirmkārt, iedzīvotājiem jāatceras, finanšu iestādes nemeklē darbiniekus atsaucoties uz sludinājumiem, kā to iespējams dara citi darba devēji. Nekad netiek apzvanīti ne sludinājumu portāli, ne sociālo tīklu sludinājumu, kur cilvēki, teiksim, meklē darbu. Galvenais, protams, rādītājs tam visam ir pieprasīt, sadot pieejas vārdus, paroles un pieslēgšanās kodus tātad šai internetbankai. Tas jau vien ir rādītājs, ka ir, otrā pusē ir krāpnieki un ka viņu mērķis ir attiecīgi izmantot šo kontu, lai pēc tam aizskaitītu visu esošo naudu vai ņemtu vēl kredītus kādus ātros un tad tos nozakt tālāk. Valsts policija aprīļa beigās ir aizturējusi 2 personas, kas visticamāk saistītas ar krāpniecisko darbību, kur par vienu no upuriem bija izvēlēta Egija. Veiktas arī plaša spektra krimināltiesiskā tiesiskie pasākumi un operatīvie pasākumi, izņemts liels skaits lietisko pierādījumu, taiskaitē elektroniskie pierādījumi, un kas varbūt raksturīgs konkrētām noziedzīgajiem nodarījumam, tika arī izņemtas tehniskās ierīces un programma nodrošinājums, kas ļauj krāpniekam attiecīgi mainīt savu balsi.
Valsts policija aicina visus, ko mēģinājuši apkrāpt vai arī apkrāpuši līdzīgā veidā, noteikti rakstīt iesniegumu. Kā arī brīdina, krāpnieku radošumam nav robežu. Un pie mūsdienu iespējām upuriem nozagtā nauda vienā mirklī var atrasties svešā kontā otrā pasaules malā. Jana Vītoliņa, Dainis Lācis, Alvis Balodis, 4. studija.